Pirmais pasaules karš savulaik gājis pāri arī tagadējai Olainas pilsētai, kur pilsētā izveidots šī kara izziņas maršruts. Šī ir unikāla ekspozīcija ar to, ka tā izvietota pilsētu vidē nevis attālākos nostūros. Konkrēti šajā vietā tad bija arī frontes līnija, jā, sākot no 1915. Gada. Un, ja mēs skatāmies tur tālāk tas grāvis, tad arī var redzēt, ka nu, principā viņš ir, protams, nosēdies, bet pa lielam arī mēs redzam varēt nekā pēc 100 gadiem, ka ir palicis nu, ainavā. Savulaik frontes līnijas vēsturiskajās vietās uzbūvētas divu ēku kopijas, lai interesenti varētu uzzināt, kādos apstākļos karavīri dzīvojuši. Šajā blindāžā jeb karavīra aizsargbūvē kādreiz atradies sakaru komandpunkts. Mēs redzam, ka šeit ir samērā mazas vietas, jā, bet šeit pat uzturējās līdz 10 cilvēkiem, pat vairāk. Jā, tad un ilgstoši, jā, plus tas viss mitrums, jā, tad tās gultas bija, nu, kas bija tolaik par rokā, jā, kaut kādu salmi, labākajā gadījumā skujas. Blindāžas tika veidotas ar masīvām nesošām koka konstrukcijām un labi nocietinātu jumta segumu no vairākām baļķu kārtām, kas tika papildināts ar smilšu maisiem vai dzelzbetona konstrukcijām. Tad arī krāsns, kuras tas bija arī galvenais gan siltuma, gan arī varbūt gaismas avots, jā, kurām arī taisīja ēst. Ķieģeļus krāsniņas būvniecībai karavīri iegūši no sagrautās Olainas dzelzceļa stācijas ēkas. Netālu atradusies arī zemnīca, kurā gan ziemā, gan vasarā uzturējušies ierindas karavīri. Viņas bija zemākas, plašākas, jā, un daudz ātrāk uzbūvējamas. Arī krāsnes, arī guļamvietas, jā, tad pozīcija, no kuras var arī tā kā šaut. Olainas purvainās apvidus ir pateicīga vieta tam, lai vēstures liecības saglabātos līdz mūsdienām. Metāls šeit diezgan slikti saglabājas, jā, bet kaut kā drāna ļoti labi, jā, un tikpat tik līdz tam brīdim labi, ka var arī saprast, ka arī nu, to cipru sašķirt, kas bija uz šī uzplaša. Ja mēs runājam par ierakumu karu, jā, diezgan daudz priekšmetu saglabājas arī ierakumos, jā, jo bieži vien tie ierakumi ir ilgstoši, jā, un tad tāpēc jo ilgstošāk tie ierakumi tā kā stāv uz vietas, jo vairāk kaut kādu sadzīves priekšmetu tur paliek. Olainas pirmā pasaules kara izziņas maršruts piemērots arī apmeklētājiem ar redzes traucējumiem. Visa informācija pieejama Braila rakstā, bet ne tikai. Aptaustīt arī pašu šo te maketu, jā, tad arī uzzināt, kuras ēkas atradās un kur tieši šī te maršruta teritorijā plus. No audio mums ir trīs ieraksti, jā, tad, kur tad arī pastāsta vai izdziet karavīra dziesmu, jā, tad var arī vēstēls pastāsta savam mazbērnam, jā, tad par tā laika notikumiem. Vispār arī vakarā, ja pastaigājas, tad ieslēdzot šo, tad ļoti, ļoti atmosfēriski te viss notiek. Pirmā pasaules kara izziņas maršruts veidots daudzu gadu garumā, apkopojot iedzīvotāju vēstures entuziastu un citu interesantu sniegto informāciju un vēsturiskos priekšmetus. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.